Labrīt, pareizs laiks tieši 7, apmācies silts rīts, bez cimdiem varbūt pat varētu iztikt, gaisa temperatūra lielākajā valsts daļā 6-8 grādu robežās, daudz vieta īpaši austrumos līņā, vietām sabiezējusi arī dūmaka un migla. Diena būs līdzīga pārsvarā apmākusies, visā Latvijā gaidāms lietus un tā kā arī dienas gaitā saglabāsies lēns dienvidrietumu vēš, arī no rietumiem brīžiem tas pūtīs arī saglabāsies migla un dūmaka un kā redzams visā Latvijā gaidāms arī lietus. Gaisa temperatūra dienas gaitā mazliet augstāka no 7-8 grādiem valsts austrumdaļā līdz 11 grādiem Liepājas pusē. Rīgā tāpat apmākusies diena, brīžiem mazliet līs, dūmaka, migla un gaisa temperatūra pa 8-9 grādiem. Arī dažās turpmākajās dienās laikapstākļi diezgan līdzīgi vienīgi rīt un parīt vietām ir cerības, ka kaut īslaicīgi parādīsies saule, bet brīžiem joprojām līs. Vējš mazlietiņi pastiprināsies brāzmās piekrastē līdz 14 metriem sekundē un gaisa temperatūra gan otrdien, gan trešdien, gan naktīs, gan dienās būs 5-11 grādu robežās. Pareizs laiks 7 un 1 minūte.